Re, viss ēters ir te! Tiecoties pēc ideālās pasaules un apgarotas skaistuma, gleznotājs Ivars Henriksons pēc 10 gadu pārtraukuma savos darbos atkal pievērsies baleta tēmai. Personāla izstāde Ideālā pasaule atklāta galerijā Mākslīgs Ohu. Varbūt ārēji tas izskatās, nu, ka balets es būtu valdītu šeit, bet tā ir tikai tā ārējā forma, kā izteiktu mūsu vēlmi pēc gaismas, pēc kustības. Tas ir klasiskais baltais balets, kas ar savu skaidrību stāv pāri realitātei. Tur ir tas, kā varētu tiekties šodienas pēlēcībā. Izstādes telpu ievada ķermenis kā laikmetīgā skaistuma izjūta, vedinot tālāk uz garīgo tiekšanos uz pilnību. Tas ir tā kā altārs mūsu tieksmē tuvoties kaut kam, kas stāv mums pāri un kuram ikdienā mēs nevaram pieskarties. Šajā gadījumā tas ir iemiesot balerīnas, prima balerīnas tēlā, kaut kāds apgarots skaistums. Savukārt izstāžu zālē Rīgas mākslas telpa iekārtots mākslinieku un Daugavpils Marka Rotko mākslas centra vadītāja Māra Čačkas neirotaciņu tīklojums. Krāsu abstrakcijas kā zemapziņas uzplaiksnījumi, kā vizuāli komentāri par sastaptajiem cilvēkiem un notikumiem. Tas ir tas trakums, ar kuru es dzīvoju. Tā ir mana otrā seja, jo es neesmu pilna laika mākslinieks, bet tie uzplaiksnījumi tajos brīžos, kad es varu pieķerties savam radošajam procesam, ieiet savā klusuma telpā. Šī izstāde ir veidota, var teikt, klasiski. Ir mākslinieks, kurš rada pilnīgi brīvi, intuitīvi savus darbus, neilustrējot nekādu koncepciju, un pēc tam seko interpretāciju. Es meklēju laikmetu aktualitāti, un iedziļinoties šajos darbos, man likās, ka Māra Čačkas darbi atgādina to vārdu, kas mums ir visiem zmēles, un tas ir tas multitasking, kas ir darbošanās šajā daudz uzdevumu, daudz mērķu pasaulē, ko mēs arī paši labprāt definējam kā krīzi. Ja lielajā zālē eksponētie 40 darbi radīti kā cilvēku stāstu un sajūtu portretējumi, tad Rīgas mākslas telpas intro zālē izstādītie grafikas darbi radīti kā pašportreti. Jutīgāk atklāja mani kā personību, izvelkot ārā tās dvēseles šķautnes, ar kurām es sadzīvoju reizēm un varbūt tās karoju vai ierobežoju vai arī ļaujos. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.